Paldies par izvērsto stāstījumu. Tad es tagad došu vārdu Kristīnai Līcei. Labdien, kolēģi! Es saprotu, ka man ir palikuši 10 minūtes, tad es mēģināšu tā ļoti konspektīvi pateikt to, ko es biju plānojusi teikt 20 minūtēs. Man būs ievads, iztirzējums un nobeigums. Un mans uzdevums šodien ir parunāt par Latvijas vietu starptautiskos cilvēktiesību aizsardzības mehānismos. Un ievada vietā man patiesībā būs neliela reklāma nākamās nedēļas juristu vārdu izdevumam, jo tas būs tematiskais izdevums par ārlietu dienestu, un ārlietu dienestam šogad ir 100 gadi. Ārlietu dienests ir vienīgā Latvijas valsts institūcija, kas ir nepārtraukt strādājusi visus 100 gadus. Man ir ļoti lepna, ka es piederu šim dienestam, bet galvenais iemesls, kādēļ es reklamēju šo juristu vārdu izdevumu, ir tas, ka viens no rakstiem šajā izdevumā būs par cilvēktiesību vietu Latvijas ārpolitikā. Un paturpinot, jo tiesnes Ziemelis uzsāk to domu par to, ka cilvēktiesību diskurss Latvijā patiesībā ir ar ļoti stabilām saknēm jau 90. Gadu sākumā, šis raksts manā ieskatā parādīs vienu no iemesliem, kāpēc cilvēktiesības ir tik, tam ir tik stabila vieta Latvijas juridiskajā diskusijā, jo cilvēktiesības bija viens no neizbēgamiem un, es pateiktu, obligātajiem elementiem darbā, lai nostiprinātu Latvijas neatkarības neatgriezeniskumu, jo šis neatkarības neatgriezeniskums kā instruments tā garantēšanai, toreiz mēs 90. Gadu sākumā ātri sapratām un saredzējām Latvijas integrāciju dažādās starptautiskajās organizācijās, lai mums būtu pēc iespējas ciešāks saites ar pārējām valstīm, tad tas ir ANO, tas ir ECO, tā ir Eiropas padome, bet savukārt priekšnoteikums, lai mēs varētu iestāties šajās organizācijās, bija mūsu spēja parādīt, ka mēs jau esam demokrātiski tiesisks valsts, un cilvēktiesību ievērošana tad ir stūrakmens šim pierādījumam. Citiem vārdiem sakot, tad cilvēktiesības mums bija ārpolitikas elements tādēļ, ka mums vajadzēja parādīt, ka mēs esam cienīgi kļūt par visām šīm starptautiskām organizāciju dalībvalstīm, kas savukārt bija neizbēgams priekšnoteikums, lai iestātos Eiropas Savienībā un NATO. Tas ir tas pirmais cilvēktiesību aspekts ārpolitikā, un pateicoties tajai pieredzei, ko mēs esam ieguvuši pirmajā desmitgadē pēc neatkarības atjaunošanas, šobrīd, pēdējā desmitgadē, mēs jau daudz proaktīvāk iesaistamies starptautiskajos procesos, un tieši par tiem tad es gribētu arī šodien parunāt, jo likumsakarīgi vai nejaušība, bet tieši 2019. Gadā divos tādas iesaistas aspektos ir notikuši tādi būtiski pavērsieni un ir lietas, ko es jums gribētu izstāstīt. Tātad ķeroties pie šiem Latvijas iesaistes starptautiskajos procesos un īpaši Latvijas iesaistes dažādos cilvēktiesību aizsardzības mehānismos, divas lietas, kuras es vēlētos uzsvērt. Pirmkārt, tā ir Latvijas, tādā valstiskā līmenī, Latvijas iesaiste trešās puses statusā citu valstu lietās Eiropas cilvēktiesību tiesā, un otrs būs Latvijas lietas ANO cilvēktiesību komitejā, kā atspūguļojums tam, kā sadarbojas Eiropas padome ar ANO. Tad pirmkārt par trešās puses statusu. Lieki teikt, ka Eiropas cilvēktiesība tiesa ir tas visatpazīstamākais cilvēktiesība aizsardzības mehānisms Eiropā, un iepriekš esam runājuši, ka ja nacionālās tiesas meklē to individuālo taisnīgumu, izskatot katru lietu, tad Eiropas cilvēktiesība tiesa meklē un sniedz to individuālo demokrātiju. Un tā ir manā ieskatā tā galvenā cilvēktiesība tiesas pievienotā vērtība. Un ņemot vērā, ka cilvēktiesība tiesas spriedumiem un lēmumiem ir tik liela nozīme uz visām Eiropas padomes dalību valstīm, tad cilvēktiesība tiesas process paredz trešo pušu iesaist. Un tāda sāmeklis, kurie divos gadījumos, pirmkārt, ja Latvijas pilsonis ir iesniedzis sūdzību pret kādu citu Eiropas padomes dalību valsts, tad Latvijas valsts piederīgais. Un otrs gadījums, kad valsts var iesaistīties kā trešā puse, ja tas ir nepieciešams taisnīgas tiesas spriešanas interesēs.
Un jāuzsver, ka pēdējos gados arvien biežāk tiek runāts par to, ka valstīm būtu aktīvāk jāizmanto iespēju iesaistīties kā trešajām pusēm, jo nu, nav noslēpums, ka pēdējos desmit nedaudz mazāk gados cilvēktiesību tiesa ir bieži vien kritizēta par to, ka tā ir iejaukusies valstu suverēno jautājumu izlemšanā, ka tā ir izlēmus jautājums, kas ir risinām ar politiskiem, nevis juridiskiem līdzekļiem. Bet tas paradoks veidojas tajā, ka valstis kritizē rezultātu un varbūt nav pielikušas pietiekamas pūles, lai mainītu šo rezultātu vai iedot cilvēktiesību tiesai vēl kādus citus argumentus. Un tādēļ pēdējo divu gadu laikā, es teiktu, ir ļoti liels uzsvars uz to, ka valstīm būtu jāiesaistās kā trešajām pusēm citu valstu lietās, lai cilvēktiesību tiesai tad būtu pēc iespējas vairāk argumentu, pēc iespējas vairāk redzējumu no dažādu valstu viedokļu. Paskatījāmies statistiku, un Latvijas gadījumā kopš 97. Gada Latvija ir iestājusies kā trešā puse septiņās lietās. Bet trijās no šīm lietām mēs to esam izdarījuši šogad. Tātad gan drīz puse no mūsu iesaistes ir patiešām notikusi šogad. Un īsumā paskatoties, kas tad ir tās lietas, kur mēs esam iesaistījušies, jā, piecās lietās tas ir bijis tādēļ, ka sūdzība pret citu valstu ir iesniedzis Latvijas valsts piederīgais. Vienā gadījumā tā bija Latvijā reģistrēta juridiska persona, bet pārējos gadījumos tie ir Latvijas valsts piederīgie, tad pilsoņi vai nepilsoņi. Bet divās no šīm lietām mēs atļāvāmies cilvēktiesību tiesai teikt, ka jā, mēs gribam iesaistīties, tāpēc, ka tur ir mūsu valsts piederīgais, bet vēl mēs gribam iesaistīties arī tādēļ, ka lieta kopumā ir ļoti interesanta un ir izlemamie juridiskie jautājumi, mums ir svarīgi arī pēc būtības. Un abas šīs lietas ir šogad. Pirmā lieta ir Kovaļonoks pret Franciju, kur runa ir par Eiropas aresta ordera izpildi. Persona no Francijas tiek nodota Latvijai, un sūdzības iesniedzējs uzskata, ka Francija viņu nedrīkstē nodot uz Latviju tiesāšanai, jo viņa tiesības uz taisnīgu tiesu un jo īpaši lietas izskatīšana saprātīgā termiņā jau ir pārkāptas. Viņa ieskatā pārkāpuma iemesls ir tas, ka pirms tam Latvijā noziedzīgs nodarījums ir noticis 2008. Gadā, bet tikai 2016. Gadā Latvija tātad ir lūgus Francijai viņu nodot, izsniedzot Eiropas aresta orderu. Citiem vārdiem sakot, mums bija svarīgi šeit iesaistīties pirmkārt, nu tāpēc, ka valsts piederīgais, otrkārt tāpēc, ka lieta zināmā mērā tā sūdzība met šaubas uz Latvijas tiesu paveikto, mums šķiet, ka tas ir jāizskaidro. Un treškārt lietā cilvēktiesību tiesa uzdeva jautājumu par Eiropas Savienības tiesību miedarbību ar Eiropas cilvēktiesību konvenciju, jo īpaši Nacionālo tiesību aizsardzības mehānismu kontekstā. Un jautājums bija par to, vai gadījumā, ja persona tiek tiesāta procesā, kurā viņa ir nonākusi iesaistot ar Eiropas aresta orderu, vai uz to joprojām darbojas Latvijas gadījumā krimināla procesa likuma 14. Pants kopsakarā ar krimināla likuma 49. Prim pantu. Redzēsim, kā cilvēktiesība tiesa šo lietu lems, esam iesnieguši savu viedokli un cilvēktiesība tiesa šo lietu izskata. Otra lieta, kur mēs esam lūguši cilvēktiesība tiesa ļaut mums iestāties, ir Mihailovs pret Lietuvu. Arī šajā lietā mēs gribam iestāties, tāpēc, ka sūdzības iesniedzējs ir Latvijas valsts piederīgais, bet arī tādēļ, ka lieta pēc būtības ir nozīmīga. Jo strīds ir par to, ka sūdzības iesniedzējs Lietuvā tika notiesāts par noziegumiem pret cilvēci saistībā ar slepkavībām Medeninku robežu pārejas punktā 91. Gadā. Citiem vārdiem sakot, strīds par to, vai tas, kas notika Medeninku robežu pārejas punktā 91. Gadā, vai tas būtu kvalificējams kā noziegums pret cilvēci, jo tur OMON vienības nogalināja septiņus
robežpunkta darbinieks, vai to var uzskatīt par to brīdi PSRS, OMON struktūru, sistēmisku darbību, kas atspoguļo to valsts politiku un tādēļ kvalificējās kā noziegums pret cilvēci. Un mūsu ieskatā bija svarīgi cilvēktiesību tiesai arī no mūsu puses dot redzējumu, kas tad notika Latvijā un Lietuvā 91. Gadā, kas bija Rīgas OMON, kas bija Viļņas OMON, lai cilvēktiesību tiesa tad varētu pieņemt pēc iespējas informētāku lēmumu. Un trešā lieta, kurā mēs šogad esam iesaistījušies, ir daudzējādā ziņā rekordu lieta pašā cilvēktiesību tiesā, tā ir MN un citi pret Beļģiju. Šajā lietā kā trešās puses ir iesaistījušās 11 valstis. Tas ir neredzēts skaits, kas, es domāju, liecina par to, par jautājumu svarīgumu, kas lietā tiek skatīts. Un cilvēktiesība tieši šajā lietā būs aicināta izlemt, kas ir jurisdikcija cilvēktiesība konvencijas izpratnē. Jo sūdzības iesniedzēji apgalvo, ka Beļģija ir īstenojusi savu jurisdikciju pār viņiem, izskatot Beļģijas konsulātā iesniegtu vīzas pieteikumu. Protams, jebkura valsts, kurai ir vēstniecības un konsulāta ārpus tās teritorijas, mēs tā skaitā, iedomājoties tos tūkstošus, kuri ienāk vēstniecības publiski pieejamās telpās iesniegt iesniegumu par vīzu, Indijā, Ķīnā, ASV, vai visi šie cilvēki, kas ir ienākuši atdot dokumentus, būtu uzskatāmi, ka viņi ir Latvijas jurisdikcijā. Jo tiklīdz ir Latvijas jurisdikcija konvencijas pirmā panta izpratnē, tā valsts ir pienākums nodrošināt visas konvencijā garantētās tiesības. Tad, kā es jau teicu, ir 11 valstis, kas ir iesaistījušās, un es domāju, jūs uzminēsiet, ko mēs visi sakām, ka tur jurisdikcijas nav pat blakus stāvējus, bet lieta ir ļoti konceptuāla. Un lietā bija arī noklausīšanās Lielajā palātā. Veselas četras valsts no mums uzskatīja par nepieciešamu braukt arī uz tiesas sēdi – Latvija, Norvēģija, Francija un Lielbritānija. Un man bija ļoti interesanti pavērot, kā atšķiras valstu un sūdzības iesniedzēju tā taktiskā un strateģiskā pieeja, kā šo sūdzību, teiksim, tā ierāmēt. Sūdzības iesniedzēji to mēģina padarīt ļoti emocionālu un ļoti personisku. Viņi, kas ir visnotaļ pamatot, jo tā ir Sīrijas bēgļu ģimene, kura runā par to, kā viņi, cik lielas šausmas viņi ir pieredzējuši Aleppo, kā viņi ir tomēr spējuši no turienes izglābties un nonākt Libānā, kur viņi bija vērstušies Beļģijas konsulātā. Un iesniedzēji vēlas savu šo prizmu pievērst cilvēktiesību tiesas uzmanību, cik milzīga nozīme būs cilvēktiesību tiesas nolēmumam tieši no tāda humanitāro, no vispār cilvēciskā aspekta. Savukārt valstu uzdevums, un tādēļ mēs ļoti bieži, ka tie valsts pārstāvi mēs izskatāmies varbūt pēc tādiem bezsirdīgiem sausiņiem, jo mūsu uzdevums ir atkal sargāt to sistēmu kopumā. Jo, ja ir izņēmums uz vienu personu, tad principā tādiem pašiem izņēmumiem būtu jābūt uz visiem pārējiem. Un tad tā sistēma kā tāda vairs īsti nefunkcionē. Un tad atkal valstis mēģināja cilvēktiesību tiesas uzmanību vērst uz tieši uz šiem sistēmiskajiem jautājumiem. Tā kā redzēsim, kurā pusē tiesa noslieksies, bet tas bija tāds interesants arī no procesuālās taktikas viedokļa, kura puse, kurus arguments uzsver. Tātad, apkopojot par trešās puses iesaisti, es domāju, ka mēs tādā pašā veidā arī turpināsim, vismaz Latvijas pārstāvu birojā, ka mēs ļoti rūpīgi skatīsimies, kas ir tās jaunās lietas cilvēktiesību tiesā, un arī starp valdību pārstāvjiem tā saziņa ir arvien ciešāka, ka patiešām vairāk valstis iesaistās pēc būtības citu valstu lietās. Otrs aspekts, kuru es centīšos ātri izstāstīt, ir par Latvijas lietām ANO. Atšķirībā no daudzām citām, es pareizāk gandrīz visām pārējām Eiropas padomes dalību valstīm, Latvija vispirms pievienojās ANO paktam par pilsoniskajām un politiskajām tiesībām, un tikai tad
Eiropas padomes, Eiropas cilvēktiesību konvencijai. Visas pārējās valstis vispirms pievienojās cilvēktiesību konvenciju, kas ir pieņemta 50. Gadā, un tikai pēc tam ANO paktam, kas ir 66. Gadā. Un ļoti daudzām valstīm, pievienojoties ANO paktam, ir atruna, ka ANO cilvēktiesību komiteja, kas var izskatīt individuālas sūdzības par iespējamiem paktu pārkāpumiem, nevar izskatīt tās sūdzības, kas pirms tam jau ir bijušas cilvēktiesību tiesā. Mēs šādu atrunu nevarējām izdarīt tādēļ, ka mums konvencijai mēs pievienojamies vēlāk nekā paktam. Rezultātā Latvijai ir tā konstrukcija tāda, ka persona var sūdzēties gan Eiropas cilvēktiesību tiesā, gan ANO. No vienas puses tam nevajadzētu radīt nekādas īpašās problēmas, ir tas Eiropā, jā, tas tīklojums dažādiem cilvēktiesību aizsardzības mehānismiem ir gana biezs, bet ANO komiteja un cilvēktiesību tiesa viņus tomēr piemēro, lai arī līdzīgs, bet dažādus instrumentus, tad arī tas valstu loks, kuru prakse ietekmē attiecīgās starptautiskā līguma interpretācija arī ir dažās, līdz ar to nu neviens nesagaida, ka ANO komitejas un cilvēktiesību tiesas praksi būtu pilnīgi identiska. Tāpat laikā ir bažas par fragmentāciju un ir bažas par to, ka šie divi instrumenti līdzīgās vai pat identiskās lietās nonāk pie pilnīgi dažādiem secinājumiem. Un tas tad savukārt rada grūtības ieviest šos secinājumus nacionāli, un rada jautājums par leģitimitāti un tādu kredibilitāti. Pavisam īsi Latvijai droši vien tas spilgtākais piemērs ir cilvēktiesību tiesas lēmums lietā Mensen pret Latviju, viens no pirmajiem, ja nemaldos, 2003. 2004. Gada lēmums, par personu vārdu atveidi Latvijas izdotajos dokumentos, ka mēs viņus faktu latviskojam, un Mentzen Latvijas dokumentos pārvērš par Mencena. Savukārt ANO cilvēktiesību komitejā skatīja lietu Reichmann pret Latviju, kur sūdzība bija par to, ka Latvijas pasē rakstot vārdu uz vārdu, tiek pievienota galotne, un persona pārvēršas par nevis, vairs nav Reichmann, bet ir Reichmanns. Cilvēktiesību tiesas ieskatā Mensen lietā sūdzība bija acīmredzami nepamatot, tad pārkāpumu nebija. ANO uzskatīja, ka pārkāpums ir. Citiem vārdiem sakot, mums līdzīgās lietās ir atšķirīgi secinājumi, bet, kā es jau teicu, to var daļēji skaidrot arī ar dažādiem, dažādu satura piemērojumiem instrumentiem. Taču pēdējā gada laikā mēs esam saskaitījuši, ka šobrīd ANO cilvēktiesību komiteja izskata 8 Latvijas lietas, no kurām 6 ir bijušas cilvēktiesību tiesā un noraidītas. Tas neizbēgami rada iespaidu, ka ANO komiteja tiek lūgta pārskatīt cilvēktiesību tiesas secinājumus, kas pilnīgi noteikti nav pareizā ziņa. Turklāt, man kā valdības pārstāvim ir neizbēgami jāuzdod jautājumu arī par resursu labāku, tad visefektīvāko izmantošanu, jo vienā no šīm lietām, Baltiņš pret Latviju, 2013. Gadā cilvēktiesību tiesa bija taisījusi spriedumu, konstatējot tiesības taisnīgu tiesu pārkāpumu. Nacionālā līmenī šī tiesvedība tika atjaunota, lai novērstu personai nodarīto kaitējumu. Par atjaunotās tiesvedības gaitu persona bija sūdzējusies cilvēktiesību tiesā. Šo sūdzību cilvēktiesību tiesa noraidīja. Tagad par to pašu aspektu persona ir vērsusies ANO cilvēktiesību komitejā, un mēs esam lūgti sniegt ANO komitejai valdības viedokli. Tā kā tāds teju nebeidzams process, kas, kā es jau teicu, rada jautājumus par to miedarbību starp ANO un Eiropas cilvēktiesību tiesu, un arī rada grūtības, tad varbūt valstīm saprast, kas tad ir viņu pienākumu apjoms, personām saprast, kas ir viņu tiesību apjoms, un rada tās tos fragmentācijas riskus. No otras puses, mēs nedrīkstam aizmirst, ka ANO cilvēktiesību komiteja, viņa ir milzīga loma cilvēktiesību aizsardzības stiprināšanai visā pasaulē, jo ANO
paktam ir 173 dalību valsts, salīdzinot ar 47 dalību valstīm Eiropas konvencijā. Tad mums, kā globālam spēlētājam, ir svarīgi, ka ANO komiteja ir ar autoritāti, ka viņas viedokļi tiek ņemti vērā, jo tam ir ietekme uz reģioniem arī ārpus Eiropas. Un tas, ko mēs kā valsts varam mēģināt darīt, atbildot uz lūgumiem sniegt viedokļus, mēs šos viedokļus konstruējam, izmantojot gan cilvēktiesību tiesas judikatūru, gan ANO komiteju praksi. Citiem vārdiem sakot, jau caur saviem viedokļiem parādīt, kā šīs divas institūcijas var vienu otru sevi papildināt, nevis nonākt pretrunā. Un tagad pie nobeiguma. Man jāsaka, Latvijas pieredze cilvēktiesību jomā kopš neatkarības atjaunošanas, un tad jau 30 gadu garumā, ir bijusi tāda intensīva un blīva, un šajos 30 gados, es teiktu, mēs esam izdzīvojuši teju gadsimtu. Un tas mums savukārt dod ļoti daudz empīrisku secinājumu, kurus mēs jau protam vispārināt un jau protam attiecināt arī uz citām situācijām. Un kādēļ mums jāiesaistās tajos globālajos procesus un kādēļ mēs nevaram palikt un rūpēties tikai par tiem, varbūt šaurajiem jautājumiem, kas skar Latvijas likumus vai kas skar mums svarīgas lietas. Pirmkārt, mums ir jāparāda, ka mēs esam gatavi uzņemties atbildību par starptautiskiem procesiem, ka mēs sevi sajūtam kā pilnīgi loģisku daļu no tā, kas notiek globāli, ka mēs esam kompetenti iesaistīties cilvēktiesību satura attīstībā, ka mēs tiešām saprotam un saredzam to savu lomu. Un, jo tas mums savukārt liek cerēt un paļauties, ka citiem tad varētu būt lielāka gatavība ieklausīties mūsos, tad, kad ir kāds mums īpaši svarīgs jautājums, ka mēs kļūstam aktīvi un runājam ne tikai tad, kad ir aizskarts mums kaut kas svarīgs, bet ka mēs esam spējuši ieklausīties arī citos un izteikties par citu lietām. Citiem vārdiem sakot, tāda aktīva iesaist manā ieskatā palīdz Latvijai sasniegt savus mērķus un aizstāvēt savus intereses, un tas ir tieši tas, ko mēs ar ārlietu dienestu turpināsim darīt arī nākamos 100 gadus. Paldies!